1991. gada 23. maijā Jānis Kolins ir rakstījis šādi, ka ir mākoņains, spēcīgs ziemeļu un ziemeļu rietumu vējš un ir ar plus 7 grādiem. Un to visu mēs redzam šādā te līnijā arī krāsā ieadītu. Un tā laika apstākļus var nolasīt par 24 gadiem no 1991. Līdz 2014. Tos rūpīgi katru dienu vērojot, pierakstījis ilgadējs Kazdangas tehnikuma skolotājs Jānis Kolns. Nu katra burtnīciņa pārtapusi košā, krāsām bagātā deķī, lai to izdarītu biedrība kodols piesaistījusi līdzekļus projektā. Būtu ļoti vērtīgi, ka viņus padarītu sabiedrībai interesantākus un radītu kādu produktu, kas ir mūsdienīgs un unikāls arī šajā ziņā. Ieceras īstenošanai atsaucās 19 rokdarbnieces no dažādām vietām, katra savām deķim izvēlējusies savu krāsu skalu, pēc kuras tad var arī nolasīt katras dienas temperatūru. Gadu, kuru no rokraksta pārvērst krāsās, rokdarbnieces nereti izvēlējušās pēc svarīgiem notikumiem personīgajā dzīvē. Solvita Janvāri darinājusi vairākus deķus. Viens no gadiem ir 1995. Tajā gadā es pārstāvu Kazdangas lauksaimniecības tehnikumu Latvijas mērogākā Latvijas zemes meita. Tas ir tāds tā kā arī ielikts skolas vēsturē no manis. Janvāris, februāris, marts, aprīlis. Jā, zaļi dzeltenais. Silts ir bijis plus 17, 14. 2006. es ņēmu tāpēc, kad es sāku dzīvot Kuldīgā. Man ļoti patīk tas gala rezultāts. Kad es iegāju iekšā tajā zālē, nu visur tās krāsas un acis zibu. Katrai ir savādāks. Man patīk tās košās krāsas, ka nevajag baidīties no viskošākajām krāsām. Kad es arī varu atbraukt, pasmelties idejas. Kazdangas muzejā Jānim Kolnam ir ierīkot arī piemiņas istaba. Viņš bijis nozīmīga personība, pedagogs, režisors un kultūras dzīves vadītājs. Laika vērojums viņš sācis pierakstīt dažus gadus pirms došanās pelnītā atpūtā un turpinājis līdz 2014. Gada jūlija beigām. Pēc pusotra mēneša viņš devās mūžībā. Pēc tam šos viņa pierakstus muzejam atdevusi Jāņa Kolna dzīvesbiedre Emīlija. Un tad viņi arī šie materiāli tikai atklājās. Līdz tam nezinājām par šo viņa hobiju. Jāņa Kolna personība nepaslīdēja garām arī Imantam Ziedonim. Viņš savā grāmatā Kurzemīte sacījis. Skolotājs Kolns ir tehnikuma simbols. Viss mainās – āboliņš, kukurūza, direktori un nostādnis. Paliek skolotājs Kolns. Ieva Benefelda, Lanspēršavicu, Skrundas televīzija.